Re! Viss ēters ir te! Vienai no visu laiku spožākajām latviešu teātra kritiķēm Silvijai Radzovei, Aleksandra Čaka daidrada un personība bija izpētes materiāls desmitiem gadu garumā. Vērienīgāko šī darba apkopojumu šobrīd klajā laiež apgādes zinātne. Tā nosaukums Čaks un laiks. Diemžēl pati Silvija Radzova pabeigt iesākt to nepaguva. Tādēļ darbu noslēdz viņas meita Zane. Grāmata ir akadēmisks pētījums, bet tie, kas zināja manas mammas daļradas, pirmām kārtām zināja, ka viņi arī akadēmiskas lietas rakstā, kā tik aizraujoši. Un tad, protams, ir jāņem vērā arī tas, kā šī grāmata ir tapusi, respektīvi, ka mamma ir uzrakstījusi šos tekstus, bet ka pēc iecerks, protams, tas nav viss, kam šajā grāmatā vajadzēja būt, jo viņa aizgāja ātrāk, nekā viņa to spēja pabeigt. Un otrām kārtām grāmatai nebija gatavas struktūras. Tāpēc struktūra šajā gadījumā ir drīzāk mana, un neizbēgami šī grāmatas tapšanas apstākļi nozīmē to, ka grāmata būtībā var tikt lasīta kā tāds stāstu krājums. Šajā grāmatā Čaks tiek atklāts no diviem leņķiem. Pirmkārt, tie ir dokumenti un laikabiedru atmiņas, kuras atklāja viņu kā personību. Otra līnija – pēta Čaka daidradi. Tas, kas viņa darbos ir apslēpts, to ir jāprot atkost. Un man liekas, ka tur arī pētniekam ir jābūt ļoti, ļoti zinošam. Un tas varbūt akurāt ir mammas trumpis spēja pirmām kārtām skrupulozes skatīties uz faktiem un meklēt patiešām tādu patiesību, nevis leģendas. Kā piebilst Zane Radzova, šī grāmata nebūtu nav stāsts par skolās iepazīto pilsētas un mīlestības dzejnieku. Tā atklāja mazāk zināmas faktus un autoris secinājums, ka šajā grāmatā ir lasām gluži kā Silvijai Radzovei tik tuvie detektīvu romāni. Čaks patiešām ir ārkārtīgi populārs, kas gan var būt populārāks par Čaku. Es domāju, pilnīgi visi spēja noskaitīt kaut ko no Čaka, vai ne? Bet vienlaicīgi par Čaka darbiem un arī par dzīvi, īstenībā izrādās, es domāju, ka cilvēki zina ļoti, ļoti maz. Es esmu diezgan pārliecināta, ka diezgan daudziem cilvēkiem šī grāmata būs arī šoks. Jānis Lācis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.